Re! Viss ēters ir te! Kādas izjūtas jums rada šis mākslas darbs? Varbūt tas jūs nomierina vai dara tramīgu. Un šis darbs? Un vēl viens Krišāņu barona memoriālajā muzejā. Tie ir šī gada laikmetīgās mākslas festivāla survival kit objekti, kurus patiesi izmanto terapeitiskos nolūkos. Laikmetīgās mākslas centrā vienu šādu grupu vada mākslas terapeite Lība Bērziņa. Tajā sevi apzina 8 pensijas vecuma dāmas. Mums jau tas organisms un smadzenes strādā tā, ka mums ir ļoti daudz tā neapzinātā bagāža. Un tad caur to mākslu lieliski var strādāt ar visām tēmām, arī par kurām ir grūti runāt. Un tad tajā brīdī, kad ienāk tā māksla, viņas var radīt kaut ko, iegrimt šajā procesā un pat neapzināti ienest kaut kādas jaunas tēmas. Un tur ir ļoti daudz atmiņu, kas arī viņām šobrīd ir aktuāli viņas integrēt. Šobrīd pasaulē arvien vairāk psihoterapeitu pacientiem iesaka apmeklēt muzejus un reflektēt par mākslas darbiem. Pirms 2 gadiem Pasaules veselības organizācija publicēja vairāk nekā 3000 pētījumu pārskatu, kas apstiprināja šādas terapijas veselīgo ietekmi uz cilvēka garīgo un arī fizisko veselību. Mākslinieks, kurš ir radījis mākslas darbu, viņš tajā ir ielicis savas emocijas, savas domas. Un var teikt, ka šis te mākslinieks, viņa dzīve un viņa radītais mākslas darbs ir kā tāds stimuls vai ierosinātais cilvēkam pašam izprast labāk savas emocijas. Un šeit notiek tas process, kā māksla ierosina cilvēku pašu domāt par sevi. Elīna Akmane uzsver, ka mākslas dziedniecība jo īpaši ir aktualizējusies pēdējo 2 gadu laikā. Drošības izjūtas zudums, trauksme, bailes nu jau ir kļuvušas par kolektīvu parādību. Tas, kas ir raksturīgi kolektīvai traumai, ka mēs vairs nevienmēr varam balstīties uz mūsu līdzcilvēkiem, kas mums varētu sniegt palīdzību, jo arī viņi piedzīvo līdzīgu situāciju un viņiem var trūkt šo resursu. Radošais process mākslā. Mākslas vērošana, muzeja resurss šobrīd pandēmijas laikā ir tāds kā telpa ārpus pandēmijas. Tā ir telpa, kurā var atslogot savas emocijas, atslogot savu prātu, atslogot psihi, būtībā brīva telpa, kurā būt. Pagaidām laikmetīgās mākslas centrā darbojas 2 terapeitiskās grupas. Un kā atklāja to rīkotāji, pieprasījums pēc mākslas terapijas kursa ir patiešām liels. Jānis Lācis, Igors Stāts, Latvijas televīzija.